Aknīstes vidusskolā mācās mazliet vairāk kā 180 bērnu. Katrā klasē vidēji ir 12 līdz 19 skolēni. Skolas vadība izlēmusi pati pieteikt savu dalību pilna darbaslodzes modeļa aprobācijā, lai līdzdarbojoties pārliecinātos par rezultātiem un iespējams padarītu efektīvāko arī savu darbu. Savas priekšrocības ir modelim nauda seko skolēnam, un būs droši vien arī savas priekšrocības modelim, kuru mēs aprobējam. Jo mēs esam dažāda lieluma skolas, līdz ar to es pieņemu ar ļoti dažādu atalgojumu. Šīs modelis, ko mēs aprobējam, droši vien kā samazinās diferenciāciju algu līmeņa ziņā starp pedagogiem. Nu pat noslēdzies aprobācijas pirmais posms, kad nācies uzskaitīt skolotāju veikto pienākumu ilgumu minūtēs. Kā izsakās viņi paši, tā ir sava darba matemātiska pierādīšana. Man personīgi visvairāk laika aizņēma gatavošanās, materiālu atlase stundām. Un patiesībā es pat nebiju domājusi, ka es tik daudz laika veltu. Gribētos jau, lai tas būtu tiešais kontakts ar skolēniem, protams, bet valodu mācību priekšmetos pilnīgi noteikti tā ir darbu labošana, literatūras lasīšana un meklēšana dažādos avotos, lai teksti, ar ko skolēni strādā, būtu aktuāli. Lauku skolotāji ļoti daudz bērnus ved mācību ekskursijās un arī komercbraucienos, kas notiek sestdienas vētdien, nu, par ko viņi finansējumu nesaņem. Tā ir viņu aktivitāte. Viņi veda bērnus izglīto, jo ir jāredz teātris, ir jāapmeklē muzeji, galu galā arī lielveikals Rīgas izpratnē. Jaunā modeļa mērķis ir noskaidrot, kuri būtu regulāri veicamie darbi un cik liela ir patiesā skolotāja darbaslodze. Esmu par pārdomātām un pakāpeniskām reformām, kas rada stabilitātes sajūtu gan pedagogiem, gan skolēniem, gan skolēnu vecākiem. Laukos skola un skolas vide ir tas dzīvības uzturētājs, un ja to skolu aiztaisa ciet, nu reorganizē, likvidē, lēnām diezgan ātri vispār tā vieta mirst. Šobrīd Izglītības un zinātnes ministri apstrādā iegūtos datus un galīgais lēmums, vai mainīt esošo naudu seko skolēnam principu un ieviešot pilna laika darba slodzes modeli ministrijas darba grupai vēl priekšā.